Vai Kristus augšām celies godībā apgaismo cilvēku sirdis un prātus? Mēs esam lieldienu naktī, tukšā dievnamā. Tomēr baznīca ir pilna, tie esat visi jūs, kā nesaskaitīt. Šajā naktī mēs svinam, ka mīlestību nav iespējams aprakt. Nav tādu kapu mūsu dzīvēs, kur mīlestības kujām un vainīgiem apsakt adusētos. Jo mīlestība vienmēr augšām ceļas. Pēc tam, kad tā mirusi, tā vienmēr augšām ceļas jaunā dzīvībā. Lieldienu nakts dievkalpojums. Tas vēstī, cik daudz kas mūsu dzīvēs no tumsas pārauga gaismā. Jo tumsa ir auglīga. Tajā ir vienmēr kaut kas, ko mēs vēl nepazīstam. Kaut kas, no kā nav jābaidās, bet kam jāuzticas. Man rokās lieldienu svece. Šī svece vēstī, Kristus gaisma valžas cauri visam, kas ir. Tā izgaismo un pārspēj tumsu. Varbūt arī jūs mājās ir kāda vēl neaizdegta svece. Paņemiet to šajā brīdī. Tā būs šogad jūsu lieldienu svece. Aizdeciet to, jo gaisma pārspēj tumsu. Kristus gaisma. Pateicība Dievam. Kristus gaisma. Pateicība Dievam.
Tagad mēs ieklausīsimies lasījumos no Bībeles. Pēc katra lasījuma tiks sacīta lūkšana. Tie būs stāsti par to, kā mīlestība nāk šajā pasaulē un cilvēkos. Ieklausīsimies šajos lasījumos. Būsim pacietīgi. Noklausīsimies līdz galam, tie nebūs īsi. Mēģināsim sadzirdēt šo vārdu vēsti. Arī to, kas ir aiz vārdiem un starp vārdiem. Lasījums no pirmās Mozus grāmatas. Sākumā Dievs radīja debesis un zemi, un zeme bija tukšum tukša, tumsa bija pār dzīlēm, un Dieva gars lidinājās pār ūdeņiem. Un Dievs teica, lai top gaisma, un tapa gaisma. Un Dievs redzēja gaismu, ka tā laba, un viņš nošķīra gaismu no tumsas. Un Dievs nosauca gaismu par dienu, un tumsu viņš nosauca par nakti. Un bija vakars, un bija rīts viena diena. Un Dievs teica, lai top debes jums starp ūdeņiem, un tas, lai nošķir ūdeņus no ūdeņiem. Un Dievs taisīja debes jumu un šķīra ūdeņus, kas bija zem debes juma no ūdeņiem, kas bija virs debes juma, un tā ir. Un Dievs nosauca debesjumu pār debesīm, un bija vakars un bija rīts, otrā diena. Un Dievs teica, lai visi ūdeņi zem debesīm saplūst vienu vietu, ka top redzama sausa zeme. Un tā ir. Un Dievs nosauca sausa zemi par zemi, bet ūdeņu saplūdumu viņš nosauca par jūrām, un Dievs redzēja, ka tā labi. Un Dievs teica, lai uz zemes sazaļo augļi, stādi, kas briedina sēklu, un augļu koki, kas nes augļus, kam ir sēkla, katrs pēc sava veida, lai ir uz zemes. Un tā ir. Un zeme deva augus, stādus, kas briedina sēklu, katru pēc sava veida, un kokus, kas nes augļus, kuros ir sēkla, katru pēc sava veida. Un Dievs redzēja, kā tā labi. Un bija vakars, un bija rīts, trešā diena. Un Dievs teica, lai debesjumā top gaismekļi, lai tie nošķir dienu no nakts, lai tie ir zīmes, kas rāda laiku mijas, dienas un gadus, un lai gaismekļi debesjumā dod zemē gaismu. Un tā ir. Un Dievs taisīja divus lielus gaismekļus. Lielāko gaismekli, lai valda pār dienu, un mazāko gaismekli, lai valda pār nakti un zvaigznes. Un Dievs ielika tos debesjumā, lai dod zemē gaismu, lai valda pār dienu un pār nakti, un lai nošķir gaismu no tumsas. Un Dievs redzēja, ka tā labi. Un bija vakars un bija rīts, ceturtā diena. Un Dievs teica, lai ūdenī muģēt muģ dzīves būtnes, un pār zemi, lai lido putni zem debesjuma. Un Dievs radīja lielus zvērus un visādas dzīves būtnes, kas rāpo un muģ ūdenī, katru pēc sava veida, un visus spārnainus putnus, katru pēc sava veida. Un Dievs redzēja, ka tā labi. Un Dievs svētīja viņus sacīdams. Augļojieties un vairojieties un piepildiet ūdeņus jūrās, bet putni, lai vairojas uz zemes. Un bija vakars un bija rīts, piektā diena. Un Dievs teica, lai rodas uz zemes dzīves būtnes, katra pēc sava veida, lopi un rāpuļi, un zemes zvēri, katrs pēc sava veida, un tā ir. Un Dievs taisīja zemes zvērus, katru pēc sava veida, un lopus, katru pēc sava veida, un visus, kas rāpo pa zemi, katru pēc sava veida. Un Dievs redzēja, ka tā labi. Un Dievs teica, taisīsim cilvēku pēc mūsu tēla, pēc mūsu līdzības, lai tas valda pār zivīm jūrā un pār putniem debesīs,
un pār lopiem, un pār visu zemi, un pār visiem rāpuļiem, kas rāpo pa zemi. Un Dievs radīja cilvēku pēc savu tēlu, pēc Dieva tēla viņš radīja to vīrieti un sievieti viņš radīja. Un Dievs viņus svētīja un teica, augļojieties un vairojieties, piepildiet zemi un pakļaujiet to, valdiet pār zivīm jūrā un putniem debesīs, pār visu, kas dzīvs un rāpo pa zemi. Un Dievs teica, redzi, es jums dodu visus stādus, kas briedina sēklu, kas ir uz visas zemes un visus kokus, kur augļi briedina sēklu, tie ir jūsu ēdamais. Un visiem zemes zvēriem un debesu putniem un visiem, kas rāpo pa zemi, kam dzīvības elpa, lai ir par barību visādi zaļočni stādi. Un tā ir. Un Dievs redzēja visu, ko bija darījis, un redzi, tas bija ļoti labi. Un bija vakars, un bija rīts, sestā diena. Un tika pabeigtas debesis un zeme, un visi to pulki. Un septītajā dienā Dievs pabeidza savu darbu, ko bija darījis, un septītajā dienā viņš mitējās no visa sava darba, ko bija darījis. Āmen. Lūgsim Dievu. Mēs Tev pateicamies, Dievs, ka viss iesākumā ir milzīga, neaptverama, svētība un labvēlība, Tava gaisma. Mēs Tev pateicamies, ka šī gaisma ir stiprāka par jebkuru tumsu. Un Tev pateicamies, ka Jēzū šī gaisma ir sasniegusi arī katru mūsu un aizdedzina Tavu mīlestību visā pasaulē. Caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Pirmā lasījuma, otrā daļa. Un septīto dienu Dievs svētīja un darīja to svētu, jo tajā dienā viņš mitējās no visa sava darba, ko bija darījis radīdams. Šīs ir debesu un zemes paaudzes dienā, kad tās tika radītas. Kad Kungs Dievs taisīja zemi un debesis, uz zemes vēl nebija nekādu lauku krūmāju, un laukas tādi vēl nebija sazēluši. Jo Kungs Dievs vēl nebija licis līt pār zemi, un vēl nebija cilvēka, kas zemi apstrādātu. Un no zemes pacēlās migla, un padzirdīja visu zemes virsmu. Un Kungs Dievs izveidoja no zemes pīšļiem cilvēku, un iepūta viņa nāsīs dzīvības dvašu, un cilvēks kļuva par dzīvu būtni. Un Kungs Dievs stādīja dārzu austrumos no ēdenes, un ielika tur cilvēku, ko bija izveidojis. Un Kungs Dievs audzēja no zemes visus kokus, kas tīkami skatam un labi ēšanai. Un dārza vidū bija dzīvības koks un laba un ļauna atzīšanas koks. No ēdenes izplūda upe, lai dzirdītu dārzu. Tur tā sadalījās četrās straumēs. Pirmās vārds ir pīšona, tā apvī visu Havīlas zemi, kur ir zelts. Tās zemes zelts ir labs. Tur ir bdellīs un oniksi. Otrās upes vārds ir Gīhona, tā apvī visu Kūšas zemi. Trešās upes vārds ir Hidekela, tā tek no Asīrijas uz austrumiem. Un ceturtā upe ir Pērāta. Un Kungs Dievs ņēma cilvēku un iemitināja viņu ēdens dārzā, lai viņš to sargā un apstrādā. Un Kungs Dievs pavēlēja cilvēkam – ēd no visiem dārza kokiem, bet no laba un ļauna atzīšanas koka neēd, jo tai dienā, kad tu no tā ēdīsi, tu mirtini mirsi. Un Kungs Dievs teica, nav labi būt cilvēkam vienam. Es darīšu viņam palīgu, kas būs tam līdzās. Un Kungs Dievs veidoja no zemes visādus laukas zvērus un visādus debes putnus un deva tos cilvēkam, lai redzētu, kā viņš tos nosauks.
Kā cilvēks nosauca dzīvās būtnes, tāds bija to vārds. Un cilvēks deva vārdus visiem lopiem un debesu putniem un visiem lauka zvēriem, bet nebija cilvēkam palīga, kas būtu tam līdzās. Tad kungs Dievs lika, lai dziļš miegs krīt pār cilvēku, un tas iemiga. Tad viņš ņēma vienu viņa ribu un to vietu aizdarīja ar miesu. Un no ribas, ko viņš bija ņēmis no cilvēka, kungs Dievs darināja sievieti un atveda viņu pie cilvēka. Un cilvēks teica, šī ir kauls no mana kaula un miesa no manas miesas. Tāpēc, lai to sauc par sievu, jo tā no vīra ņemta. Tāpēc vīrs pametīs savu tēvu un māti un pieķersies savai sievai, un viņi būs viena miesa. Un viņi abi bija kaili, vīrs un viņa sieva, bet nekaunējās. Āmen. Mēs lūgsim Dievu. Mēs Tev pateicamies, ka viss iesākumā ir attiecības. Ka Tu esi tā veidojis šo pasauli, lai tā uzplaukt kā dārs, kurā mēs katrs varam piedzīvot viens otru klātbūtni, viens otra skaistumu, viens otru būtību, atrast viens otru vārdu. Mēs Tev pateicamies, ka tā ir dzīvības upe un dzīvības ūdens, ko Tu caur savu radīšanu mums māca redzēt mūsos un ap mums. Āmen. Trešais lasījums no 19. psalma. Debesis vēsta par Dieva godu. Viņa roku darbu teica debesis jums. Diena dienai valodas vērpi, nakts naktī nes vēsti. Nav valodas, nav vārdu, viņa balsis pat nedzird. Pār visu zemes niedzas to mērs, līdz pasaules malai viņu vārdi. Debesīs viņš uzcēlis saulei telti. Kā līgavainis, tā iznāk no kāza telts, līksmi kā spēka vīrs, kas skrējienā metas. No debesu malas tā iznāk un ripolīs debesu galam. Kas var paslēpties no viņas svelmes? Kunga bauslība pilnīga, tā atveldzē dvēseli. Kunga liecība droša, tā vientiesi dara gudru. Kunga pavēles skaidrs, tās sirdi ieliksmo. Kunga bauslis šķīsts, tas dara acis gaišas. Kunga bijība šķīsta, tā pastāv mūžam. Kungas priedumi taisni, visos ir patiesība. Par zeltu tie tīkamāki un tīri zelta krājumiem, saldāki nekā medus un pilošas kāris. Un tie tavam kalpam liek atcerēties, kas tos ievēro, tas manto daudz. Kurš pamana savas kļūmes, no apslēpta grēka attīra mani. Un arī no atklāta spīta savu kalpu sārgi, lai nevaldi tapu tas pār mani. Tad būšu krietnis un brīvs no lielas vainas. Lai tev tīk manas runas un sirds pārdomas. Kungs, mana klīns un mans glābējs. Āmen. Mēs lūgsim Dievu. Mēs Tev pateicamies par Tava vārda godu. Par visu, kas atveldzē mūsu dvēseli, kas dara mūsu gudrs, kas sirdi ilvīksmo un acis dara gaišas. Un mēs Tev lūdzam, lai mēs vienmēr ieklausītos Tavā vārdā, tajā, ko Tu mums katrs saki, arī šovakar, caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Ceturtais lasījums no Salamana pamācībām. Gudrība saka, kungs mani radīja, sākdams savas gaitas. Es viņam senākā, no tiem laikiem mūžsen es darināta, iesākumā vēl pirms zemes. Kad vēl nebija dzelmes, es dzimu, kad nebija avotu, krūsnu ūdens. Pirms kalsni bija guldīti, pirms pauguri es dzimu. Kad viņš vēl nebija taisījis ne zemi, ne āris, ne pasaules pīšļus.
Kad viņš uzlika debesis, es biju klāt, kad novilka apvārsni dzelmē pāri, kad darīja stiprus mākoņus augšā un spēcināja avotus dzelmē, kad nolika jūrai robežu un ūdeņi stājās, kur viņš lika, kad nosprauda zemes pamatus, tad es biju viņam līdzās kā darbiniece. Un iepriecinājums diendienā, es līksmojos viņa priekšā visu laiku, es līksmojos viņa pasaules lokā un mans prieks ar cilvēka dēliem. Un nu, dēli, klausieties manī, svētīts, kas staigā manus ceļus. Uzklausiet pamācības un topiet gudri, neatmetiet tās. Svētīts, kas klausās manī, kas diendienā gaida pie manām durvīm, jo kas rod mani, rod dzīvību un iemanto labvēlību no kunga. Bet kas mani atmet, dara sev pāri, tie, kas nīst mani, mīl nāvi. Āmen. Mēs lūksim. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu gudrību, par Tavu mūžīgo gudrību atklājusies Jēzū, par Tavu mīlestības gudrību, par to, kas bija pirms visa un ir mūsos. Un mēs Tev lūdzam atver mūs Tavā vārda gudrībai, Tavai mīlestības gudrībai, Tavai ticībai, caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Piektais lasījums no otrās Mozes grāmatas. Kad faraons atvaida tautu, Dievs nevadīja tos pa ceļu uz filistiešu zemi, kaut tā bija tuvu. Bet Dievs teica, ka tik šī tauta nesāk nožēlot karu pieredzēdama un ka neatgriežas Ēģiptē. Dievs veda tautu apkārt pa tūkstneša ceļu uz Niedru jūru, un Izraēla dēlu aizgāja no Ēģiptes zemes sabruņot. Un Mozes paņēma sev līdzi Jāzepa kaulus, jo viņš bija nozvērinājis Izraēla dēlu sacīdams, Dievs jūs nepametīs, tad aiznesiet manus kaulus no šejienes sev līdzi. Viņi izgāja no Sukotas un apmetās Ētamā tūkstneša malā. Dienā kungs gāja tiem pa priekšu mākoņstabā, lai vadītu tos ceļā, un naktī ugunstabā, lai būtu gaisma, lai tie ietu dienu un nakti. Mākoņu stabs neatkāpās no tautas dienā, un uguns taps naktī. Āmen. Mēs lūksim. Mēs Tev pateicamies, Dievs, ka Tu vienmēr eji mums pa priekšu. Lai kur mēs gribētu apstāties, palikt, novietoties, Tu vienmēr esi mums priekšā. Tu mūs izved, Tu aicini mūs iet pretī brīvībai, pretī zemē, kuru vēl nepazīstam, pretī dzīvei, kas ir atjaunota Tava gara spēkā, caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Sestais lasījums no Jeremijas grāmatas. Tā saka pulku kungs Izraēla Dievs. Visiem trimdiniekiem, kurus es aizvedu trimdā no Jeruzalemes uz Bābeli. Celiet mājas un dzīvojiet. Stādiet dārzus un ēdiet to augļus. Ņemiet sievas un radiet dēlus un meitas un ņemiet saviem dēliem sievas un dodiet pie vīra savas meitas, lai viņas dzemdē dēlus un meitas un vairojieties tur un neiet mazumā. Rūpējieties par tās pilsētas labumu, uz kurienes jūs aizved trimdā, un lūdziet kungu par to, jo tās labums būs jūsu labums. Jo tā saka kungs, kad būs pagājuši 70 gadi Bābelē, tad es jūs piemeklēšu un piepildīšu savu labo solījumu, atvedīšu jūs atpakaļ uz šejieni. Es zinu savus nodomus, ko es esmu jums iecerējis, saka kungs, miera nodomus, neļaunus. Es došu jums nākotni un cerību, un jūs piesauksiet mani, iesiet un pievogsiet mani, un es jūs uzklausīšu. Jūs meklēsiet mani un atradīsiet, ja meklēsiet mani no visas sirds. Jūs mani atradīsiet, saka kungs, es atvedīšu jūs no trimdas. Es sapulcēšu jūs no visām tautām un visām vietām, kur pēc jūs aiztriecu, saka kungs. Es atvedīšu jūs atpakaļ uz tām vietām, no kurām es jūs aizvedu trimdā. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka arī brīžos, kad ir tumsa, kad mēs esam kā trimdā, bailēs un postā, ka nejūtamies kā mājās un neatrodam sev mājas.
Tu arī tumsā, bezdibinī un ellē mūs uzrunā. Tu rādi mums nākotni un cerību. Uz to mēs paļaujamies, arī tumsā, kurā tagad esam. Caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Un septītais lasījums no Jesajas grāmatas. Pravietis saka, vai līksmo tuksnesis un izkautusī zeme, vai kaivotne priecājas un plaukst kā vivijas, plaukti nu vai plaukst un līksmot vai līksmo ar dziesmu. Stipriniet nogurušās rokas, dariet stingrus ļodzīgos ceļus, sakiet izbiedētajām sirdīm, esiet stipras un nebaidieties, redzi jūsu dievs. Atriept viņš nāk, atmaksas dievs, viņš nāk jūs glābt. Tad akvajam atvērsies acis un adarīsies kurvā ausis, tizvais tad veks kā briedis un gavilēs mēmajam mēle. Tad tuksnesī ūdeņi uzbangos un kailatnēs traumas. Smiltāji kļūs par dīķiem, izdegušā zemē izvirdīs ūdens, šakāļu midzenis sazaļos, tur zāvis un iedrāja kuplos. Kunga izpirktie atgriezīsies. Ar gavilēm steigs uz Cijānu. Mūžīgs prieks klās viņu galvas, tos pārņems līksme un prieks, beigs, bēdas un skumjas. Āmen. Mēs lūgsim. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par tiem brīžiem, kur viss atjaunojas, kur mēs atkal topam iepriecināt, kur mūsu sirds savecas no prieka. Mēs Tev pateicamies par Taviem apsolījumiem, kuri mūžīgi paliek dzīvi. Un mēs Tev lūdzam, palīdz mums Tev uzticēties tajā cerības, ticības un prieka ceļā, uz ko Tu mūs aicini. Jēzu Kristu, mūsu Kungā. Āmen. Dziediet Dievam un teiciet viņu mūžīgi. Dziediet Dievam un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet Kungu visi kā Kunga darbi. Slavējiet Kungu debesīs. Dziediet Dievam un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet Kungu tā Kunga eņģeļi. Slavējiet Kungu ūdeņi un visi, kas augšā pār debesīm. Dziediet Dievam un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet Kungu, visi tā Kunga spēki. Slavējiet Kungu, saule un mēnes. Dziediet Dievam un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet Kungu, debes zvaigznes. Slavējiet Kungu visi lietus un rāsā. Dziediet Dievam un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet Kungu visi vēji. Slavējiet Kungu augstums un sals. Dziediet Dievam un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet Kungu, rasa un putenis. Slavējiet Kungu, naktis un dienās. Dziediet Dievam un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet Kungu, gaismu un tumsā. Slavējiet Kungu, ledus un augstums. Dziediet Dievam un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet Kungu, sniegs un salnā. Slavējiet Kungu, zibeņi un mākoņi.
Slavējiet to kungu, kalni un pakalni. Dzieviet Dievā un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet to kungu, visi zemes augļi. Slavējiet to kungu, avoti jūras un upes. Dzieviet Dievā un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet to kungu, jūras zīvīs. Slavējiet to kungu, visi putni zem debes. Dzieviet Dievā un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet to kungu, visi zvēri un lopi. Slavējiet to kungu, cilvēku bērni. Dziediet Dievā un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet to kungu, Izrēl. Slavējiet to kungu, priesteri. Dziediet Dievā un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet to kungu, kalpi. Slavējiet to kungu, taisno gari un dvēseles. Dziediet Dievā un teiciet viņu mūžīgi. Slavējiet to kungu, svētie un sirds pazemīgie. Slavējiet to kungu, apustuļi, pravieši un mocekļi. Dziediet Dievā un teiciet viņu mūžīgi. Lai slavējam Tēvu un Dēlu un Svēto Garu, lai dziedam Dievam un teicam viņu mūžīgi. Dziediet Dievā un teiciet viņu mūžīgi. Mēs lūksim. Mēs Tevi slavējam, mēs Tev pateicamies. Tu esi mūsu cerība un mūsu gaisma. Tu esi visa patiesība un mūsu dzīvība. Mēs Tev pateicamies par gaismu, kas atspīd mūsu tumsā, par Tavu žēlstību, kas apklāj visas vainas. Mēs Tev pateicamies, Tev atveramies, Tev nododamies un uz Tevi paļaujamies. Caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen.
Kristus gaismā, Kristus gaismā. Svētīgs ir tas, kam pārkāpumu piedot un grēki izdzēst. Tāpēc arī mēs izsūdzēsim Dievam savus grēkus. Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, bet es tos no sirds nožēloju un tie mani gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēva, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūgto ciešanu un nāves dēļ, es Tevi lūdzu, apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Ja nu šī ir jūsu patiesa grēksūdze un lūkšana, tad apliecniet to sacīdami jā. Tas kungs to ir dzirdējis. Un kad jūs savus grēkus nožēlodami esiet paļāvušies uz Jēzus Kristus nopelnu un mīlestību, tad uz tādu jūs grēksūdzi kaicināts un iecelts Dieva vārda kalps, sekodams Kristus pavēlēji, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka no grēka esat atraisīti, un visi jūsu parādi ir jums atlaisti. Tēva, dēva un svētā gara vārdā. Āmen. Ar kristību mēs piederam kristīgai baznīcai. Un svētajā garā, kas mums dots, mēs esam aicināti dzīvot, apzinoties, ka Dievs mums ir dāvājis jaunu dzīvi. Dievs mūs mīl no iesākuma un vēlas, lai mūsu dzīve būtu laba. Tādēļ mums ir nepieciešams pateikt ne visam, kas mums kaitē un traucē dzīvot Dieva žēlstības un pilnības caurstrābot dzīvi. Tāpēc šajā naktī, kad tumsa pārtop gaismā, šajā augšām celšanās rītā mēs atjaunojam savu kristības solījumu. Un tāpēc es jums jautāju. Vai atsakāties no visu ļauna, lai dzīvotu Dieva dāvātu brīvu dzīvi, tad atbildiet sacīdami, es atsakos. Vai jūs ticat Dievam, kas radīja šo pasauli un dāvājas mums dzīvību un dzīvi, kurš mūs mīl un pazīst tik labi, kā vecāki pazīst savus bērnus, tad atbildiet sacīdami, mēs ticam. Vai jūs ticat, ka Dievs Kristu ir cilvēks tapis, dzīvojas, kā mēs katrs, nogalināts un augšām celies? Vai ticat, ka Dievs Kristu mums dāvina jaunu dzīvi, kurā pat nāve mūs nespēj šķirt no viņa mīlestības? Tad atbildiet sacīdami, mēs ticām. Mēs ticām. Vai jūs ticat uz svēto garu, kas no Dieva nāk, un atklāja mums, kas ir paties un kas mūs dara brīvus? Uz svēto garu, kas dzīvu dara un dod spēku ticēt un cerēt? Uz svēto garu, kas mūs sapulcina vienā baznīcā, lai mēs kopīgi tiektos pēc izlīguma, taisnības un miera, tad atbildiet sacīdami, mēs ticam. Dievs, kurš Tu esi mūs aicinājis vienā kristīgā baznīcā, tad nu vadi un sargā mūs un visus, kas uz Tevi tic, caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Āmen. Žēlastības bagātību mēs Tevi lūdzam.
Ieklausīsimies vārdos no apustuļa Pāvila pirmās vēstules korintiešiem. Sēta top dabīga miesa, bet augšām ceļas garīga miesa. Jo kā ir dabīga miesa, ir arī garīga miesa. Tā ir arī rakstīts. Pirmais cilvēks Ādams tapa par dzīvu būtni. Pēdējais Ādams tapa par garu, kas dara dzīvu. Taču pirmais nav garīgais, bet dabīgais. Garīgais ir pēc tam. Pirmais cilvēks ir no zemes pīšļiem, otrs cilvēks no debesīm. Kāds ir šis cilvēks, kas no zemes, tādi paši ir tie cilvēki, kas no zemes. Kāds ir cilvēks, kas no debesīm, tādi paši būs tie cilvēki, kas no debesīm. Tāpat kā mēs valkājam zemes cilvēka izskatu, tā mēs arī valkāsim debes cilvēka izskatu. Brāļi, to es jums saku, Dieva valstību nevar iemantot miesa un asinis. Tāpat kā iznīcīgais neiemanto neiznīcīgo. Redzi, es jums atklāju noslēpumu. Ne visi mēs aizmigsim, bet visi mēs tapsim pārvērsti, pēkšņi, vienā acumirklī, pēdējai taurē skanot. Tad atskanēs taure, un mirušie augšām celsies neiznīcībā. Un mēs tapsim pārvērsti, jo iznīcīgajiem ir jātērpjas neiznīcīgajā, un mirstīgajiem ir jātērpjas nemirstīgajā. Tā Kunga vārds. Lasījums no mūsu Kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Lūka. Nedēļas pirmajā dienā, pašā rīta agrumā, viņas atnāca pie kapa nesdamas smaržīgas zāles, ko bija sagatavojušas. Bet tās atrada akmeni no kapa novēltu. Iegājušas iekšā, tās Kunga Jēzus miesas neatrada. Kamēr viņas bija apjukušas par to, kas noticis, redzitām blakus nostājās divi vīri spoži mirdzošās dranās. Tās izbailēs zemu novieca galvas, bet viņi tām sacīja, ko jūs meklējat, dzīvo starp mirušajiem. Šeit viņa nav, viņš ir augšām celies. Atcerieties, ko viņš jums sacīja vēl būdams Galilejā. Cilvēka dēlam jātiek nodotam grēcīgu cilvēku rokās un krustā sistam, un trešajā dienā jāceļās no mirušajiem. Un tās atcerējās viņa vārdus. Atgriezušās no kapa, viņas visu pastāstīja tiem 11 un arī pārējiem. Tās bija Marija Magdalēna un Joanna un Marija Jēkaba māte un vēl citas ar tām, kas pastāstīja to apustuļiem. Taču viņu stāstītais tiem šķita kā blēņas, un tie viņām neticēja. Bet Pēteris piecēlies aizskrēja pie kapa un ielūkojies tajā redzēja tikai noviktu linu autu. Un viņš aizgāja, brīnīdamies par to, kas noticis. Tā Kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam svētību mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek mūžīga gudrība un patiesība. Āmen. Divi no četriem evaņģīlijiem vēstīja, ka Jēzus dzīve šajā pasaulē beidzās ar saucienu mans Dievs, kāpēc Tu man esi atstājis? Šis sauciens nav izmisums sauciens. Tā ir lūkšana un jautājums vienlaikus. No ciešanu un pamestības elles Jēzus sauc uz Dievu un nepārstāj līdz pēdējam elpas vilcienam jautāt. Viņa kāpēc nav jautājums par iemesliem, nav vērsts uz pagātni, bet gan uz priekšu. Jēzus sauc un jautā pēc jēgas savām ciešanām un nāvei. Vai tiešām tas viss beigsies ar vienu kvins bluķi, ko aizvēls priekšā manam kapam? Vai tiešām tas viss beigsies ar skujām, vainagiem un puķiem, kuras soviks uz mana kapa? Vai tiešām to visu nosvaigs dažas kapu sveces un pēc kāda laika tuvinieku pasūtīts kapa piemineklis? Lieldienu rītā akmens ir novelts un kaps ir tukšs. Mācekļiem ienāk prātā, ka Jēzus mirušais ķermenis nozagts. Savukārt viņu ienaidnieki norāda, ka viņi paši to izdarījuši. Tomēr eņģeļi rāda citā virzienā,
ko jūs meklējat, dzīvo pie mirušajiem. Viņš nav šeit, bet ir augšām celies. Jā, bet vai tad mums nav Jēzus jāmeklē pie lielajiem mūsu cilvēces vēsturi veidojošajiem gariem? Nu, tajā galerijā, kur atrodas visu lielo reliģiju un morāles mācību veidotāji. Tomēr Lieldienu evaņģēlijas vienā mutē eņģeļiem vēstī, Kristus nav kādā portretu galerijā, bet viņš ir augšām celies. Viņš dzīvo. Pamēģināsim šo kristīgās ticības galveno noslēpumu aptvert līdz pašiem dziļumiem. Vispirms mums ir jāapzinās, ka mēs nezinām, kas ir augšām celšanās, par kuru jaunā derība runā. Pat šis vārds ir kā metafora. Mēs pazīstam cilvēka pamošanos no komas vai bezsamaņas. Mēs pazīstam pamošanos no miega. Mēs pazīstam, ka atgriežās dzīvē no klīniskās nāves tie, kas vēl nav līdz galam nomiruši. Bet mēs nezinām, ko nozīmē uzvara par nāvi, par kuru runā evaņģēlija. Jo nāve ir kaut kas daudz, daudz radikālāks nekā tikai miegs vai bezsamaņa. Mēs nezinām, kas Jēzus augšām celšanās ir. Skaidrs, ka tā nav tikai tēlvains salīdzinājums, ka Jēzus idejas dzīvo un uzvar, tas tiešām būtu daudz par maz. Mēs nevaram par Jēzu runāt, kā manā bērnībā un pusauģu gados runāja par Ļeņinu. Augšām celšanās arī nav kā sava veida reanimācija, miruša ķermeņa atdzīvošanās, mirušā atgriešanās no viņa saules atpakaļ dzīvē, kas reiz atkal tā dzīve kādreiz beigsies ar nāvi. Nu tā tas nevar būt, jo kā nekā Pāvils saka, no mirušiem augšām celtais Kristus vairs nemirs, nāve vairs nevalda par viņu. Jēzus neatnāk atpakaļ, bet rāda uz priekšu. Arī kapā sēdošā baltās drānās tērtā jaunekļa balss saskaņā ar Marka evaņģēliju virza mācekļu uzmanību nos no kapa. Viņš pirms jums aizies uz galvēju, tur jūs viņu redzēsiet, kā viņš jums sacīs. Un lūk, te arī svarīgākais lieldienu rīta nakts, jā, nakts jautājums. Kur ir tā šodienas galvēja, kurā mēs dzīvo Kristu satiksim? Mēs ticam un apliecinam, ka viņš ir dzīvs, tāpēc, ka ir patiesi augšām celies. Un šī augšām celšanās ir saistīta ar mūsu ticību. Katrā ziņā tā nebija Jēzus mācekļu ticība, kas viņu pamodināja dzīvei. Tais notrādi krustās sistais pārspējot nāvi, pamodināja arī savos mācekļos jaunu ticību, ko vienmēr no jauna atjaunots ar savu garu, tagadnē, kā Jēzus to solvīs zaļā ceturtdienā. Viņa gars mūs ved patiesības pilnībā, arī tajā patiesībā, kas ir augšām celšanās. Es dzīvoju, un jums būs dzīvot, Jēzus saka Jāņa evaņģēlijā. Jā, tas ir pirmais, uz kurien viņš mūs ved. Uz dzīves pilnību, uz brīvu dzīvi, uz dzīvi, kas ir pārpārēm, uz dzīvi, kas pūst pāri. Jēzus atbrīvo mūs no visa tā, kas sapins, sasaistas, sapiņķerē mūsu dzīves, no bailēm, no vainas, no egoismu, visbeidzot arī no nāves. Jēzus atklāja, ka nāvē nav kāda absolūta vara pār mums, ka mums nav jābaidās mirt, nav krampējami jāķerās pie katra elpas vilciena, pie viss, kas mums ir un ap mums ir. Nāvē nav visa vara, jo tāda tā nav arī Jēzus dzīves stāstā. Mēs arī manam kaukšām celšanās nav notikums, bet process. Tikai pamazām tas sasniedz Jēzus mācekļu apziņu. Viņi ilgi bija iesprostot savā vainā, bailēs, savā nodebībā, par ko vēstīja viens no visbēdīgākajiem teikumiem visā Jēzus ciešanas stāstā, kur ir rakstīts, tad visi mācekļi viņu atstāja un aizbēga. Jēzus iet cauri šīm baiļu durvīm. Viņš negrib mūs atstāt baiļu pārņemtus un baiļu manipulētus. Lieldienu stāsts arī vēstīja, ka Jēzus rāda savas brūces ar novoku, vai mēs nekautrētos no savējām, sevis un arī citu priekšā. Un pamazām bailes atkāpjas. Tās ir tās bailes no tā, kas mūs ievainoja, no tiem, kas mums nodarīja pāri. Dzīve pamazām iegūst jaunu veidu. Jā, arī mūsu ticība ir ievainojumi. Arī tā ir ievainota. Bieži vien ticība ir ievainota ar lielām šaubām. Dziļākās ticības šaubas nav intelektuāls. Tāda veida šaubas mēs varam pārvarēt ar studijām, lūkšanām, garīgām sarunām.
vai arī ir apziņu, ka dzīvē ticībai piedara arī jautājumi. Dziļākos ievainojums mūsu ticībā izraisa nevis intelektuāli, bet eksistenciāli jautājumi. Dažkārt mēs piedzīvojam, ka dzīves sāpīgie notikumi mūs izmet valkā no mūsu bērnības ticības formām, kuras par tādām es saucu tāpēc, ka šai ticībai Dievs ir kā tāds vecāks, kurš vienmēr par visu parūpēsies, vienmēr aizsargās, vienmēr nokārtos. Tā vietā mēs esam aicināti pieņemt realitāti un mīlēt dzīvi, kāda tā ir, nevis censties tikai sasniegt kādu bērnišķīgu naivu bildi par to, kādai dzīvē jābūt. Tas ir tieši tāpat kā attiecībās. Mīlestība divu cilvēku starpā balstās savstarpējā pieņemšanā, nevis nepārtrauktā otra pielabošanā, vai tas beidzot atbilst mūsu izsapņotajam ideālajam partnerim. Dziļu mīlestību veido nevis intensīvas emocijas, bet gan uzticēšanās un pacietība. Un tā arī mūsu attiecības ar Dievu veido ne tikai tas, ko mēs piedzīvojām bērna ratiņos, un arī ne tās sajūsma un iemīlēšanās Dievā, kas mums bija pašā ticības ceļa sākumā. Un tāpēc kādreiz tā bērnības bilde par Dievu ir jānoliek malā, kas kādreiz mums ļoti derēja, daudz ko iemācīja aizrāva, taču nu mēs vairs kā ar tādu rotaļvietu ar to nespēlējamies. Lieldienu stāsti mums rāda, kā Jēzus mācekļi mācījās aptvert to pārmainījušos, to augšām celto Kristu. Viņš bija kļuvis cits. Jēzus tagad citādāk ar viņiem bija kopā, ne tā kā līdz šim. Viņš tagad bija kopā ar viņiem ceļā, kā uz Emavu. Kopā, uzdodot un skaidrojot grūtas, komplicētas jautājumus. Un tad viņš pazūd, bet paliek raksti. Kristus pazūd, kad mācekļi vauž maizi, jo tagad šo kopību veidos nevis tikai viņš, mūs sasaucot kopā, bet mēs paši, jo vienmēr būs kāda maize, ko valst un viens otram pasniegt, un to valžot Kristus būs mūsu vidū, un mēs nosvēpumanā veidā būsim viņa draudze, viņa baznīca. Šis mielasts, mūsu baznīcas centrs, ticības, kodos, cauraudīs visu pasauli. Tas reiz iespiedīsies pie katra. Līdz visi mēs būsim viena miesa, vienas cilvēces, brāļi un māsas. Tāpat kā maize, kas radusies no daudziem graudiem, ir viena maize. Tāpat kā vīns, kas radies no daudzām vīnogām, ir viens dzēriens, tā Dievs mūs, cilvēkus, grib vest vienā kopībā un vienās attiecībās, vienā draudzē visā pasaulē, vienā cilvēcē, kur nav vairs ne mēs, ne viņu, ne to vai šo, bet tikai un vienīgi mēs visi, viens otram un viens par otru. Jēzus ir apsolījis, ka tur, kur divi vai trīs sapulcējas viņu vārdā, tur viņš pats būs to vidū. It īpaši viņš ir klātesošs tajos, kurus nicina un noraida taisnie un dievbijīgie. Tāpat kā viņš bija kopā ar apsūdzēto grēcinieci un piecreiz šķīrušo samarieti, tie atvērās Jēzus dziedinošanai un piedodošajai attieksmei. Viņš sajūtās beidzot kādu saprast, kādu pieņemt. Vai arī atcerieties tāpat kā Jēzus bija kopā ar to kautrīgo caķei, kur svēpās no Jēzus koka lapās. Viņš ilgojās, un tad viņš atvērās pats sev negaidītā dāsnumā, uzņēma viņu savās mājās. Farizējos un rakstumācītājos grūtāk Jēzus atrast. Tur priekšā likumi, drošības, rituāli, priekšraksta, paragrāfi, auga, pēc kuras tiecas. Un Jēzus nebūtu nekautrējās uz to norādīt. Jēzus vēsts ir kvau, tev drīkst būt vainas, grēki. Ievainojumi, brūces, kaitas un šaubas. Tev drīkst būt grēki, tikai ne nocietināta sirds, tikai ne augsta un lepna sirds, jo mēs visi esam grēcinieki, mēs visi krītam un drīkstam arī nepalikt nokrituši uz visiem laikiem. Kāds gudrs rabīrais teica, tu drīksti domāt, ka esi skaists un gudrs. Tu drīksti arī būt lepns par to, tas varbūt arī atbilst patiesībai. Taču nekad neiedomājies, ka citi ir sviktāk kā tu pats. Jo neviens no mums nevar otrā redzēt. Neviens neredz otra sirdi. Tikai Dievs to redz. Ar šo dienu, ar šo naktu Lieldienas jau gandrīz vai beigušās. Tomēr mums kristiešiem priekšā vesels 50 dienas Lieldienu laika. Dosimies šajā laikā jau šonakt. Vai jūs, piemēram, zinājāt, ka Jēzus sekotājus pirms viņu sāka saukt par kristiešiem, sauca par ceļa cilvēkiem, par cilvēkiem ceļā?
Un, kad otrais Vatikāna koncils 60. gados meklēja tēvu šodienas baznīcai, beigu beigās labākais, ko viņi atrada, bija tā vecās derības metafora par to svētceļnieku pulku, kas iet cauri vēsturei. Baznīca ir kopīgā ceļa gājēja. Mēs esam ceļā, bet vēl neesam pie mērķa. Arī mūsu ticība un mūsu teoloģija joprojām ir ceļā, bet vēl ne pie mērķa. Ceļā esot ne visiem ir jābūt jau skaidram. Mēs vēl nevūkojamies Dieva vaigā. Mūsu ticībai pieder jautājumi, šaubas, meklējumi. Kad baznīca zaudē šo savu ceļa iešanas raksturu, tad tajā sāk grūtāk atrast Kristu. Tad tā mazliet sabremzējas, saceļ pārāk daudz teltis, institūcijas, paliek uz vietas un pati to par telti, kā daudzas citas teltis mums līdzās. Bet Pāvils saka, visas teltis reiz sagrūs un mums būs Dieva celts mūžīgs mājoklis debesīs. Un kad teoloģija zaudēs savu ceļa iešanas raksturu, tad mēs no patiesības meklētājiem kļūstam par patiesības īpašniekiem. Un tad arī kļūst daudz grūtāk saredzēt Kristu. Bet baznīca ir ceļā, un mēs esam ceļā. Un tieši tas mūs dara uzmanīgus par tiem, kas arī ar mums visiem kopīgo mērķu līdzās ir kādos ceļos, tikai citādākos. Ja no tiem ziemeļiem un dienvidiem, no rietumiem un austrumiem mēs kāpjam kādā kalnā, kur virsotnes sniedz debesīs. Mēs esam ceļa gājēji. Mēs nešaubāmies par mērķi. Par to mums nav ne mazāko šaubu. Taču tas, kam mēs kādreiz kritiski uzmetam acis, ir mūsu kurps, kurās iekāpušajam. Vai tas nav pārāk nonēsāts? Varbūt esam no tām izauguši. Tās ir sākušas spiest. Mums kavēja iet, rada tūznes. Mēs uzmetam skatienu savām drēbēm, vai tās atbilst laikam, laikmetam, laika un laikmeta apstākļiem, vai nesākam salt, vai mums nekļūst pārāk karsti. Mēs uzmetam skatienu, vai mums līdzās joprojām ir viss, kas nepieciešams. Mēs šaubāmies par savām domām, par savām ceļasomām, taču ne par ceļu un ne par mērķi. Ar vildienām sākas kāds ceļš. Nekas vairs nevar nomirt pavisam. Tāpat kā Kristus ir augšām celvies, arī mēs augšām celsimies. No katras krīzes mēs augšām celsimies. No katras nāves, no katras zaudējuma, no katras bezcerības, no katras zemestrīces un no tā, kas mūsos ir izdedzis. Nekas vairs nepaliks tāds, kāds tas tagad ir, jo esam ceļā. Un tas ir pilnīgi citādāks dzīves ceļš. Sajūtiet šo prieku šonakt. Sajūtiet šo trīsuļojošo prieku sirdī. Šo rītausmas atbāzmu, ka viss var būt citādāk un viss būs citādāk. Kristus ir augšām celvies. Viņš patiesi ir augšām celvies. Viņš noiet jums pa priekšu uz galveju. Tā ir jūsu dzīves rītdiena. Tā galveja, tā ir tā rītausma, kas uzaisīs pēc šīs nakts. Jo vildienas vēstī, ka jūsu katra dzīvei ir kāda rītausma, kura vēl nav uzvēkusi. Ticiet tai, ceriet uz to, dodieties tai pretī, jo Kristus jums iet pa priekšu. Jo mēs vairs nepiedaram naktī un tumsai. No šī brīža mēs esam rītausmas cilvēki. Mēs visi, un jo īpaši jūs. Āmen.
svētais Tēvs, visos laikos un visās vietās, bet it īpaši šonakt ar Gavilēm pateicām, jo Kristus ir upurēts kā mūsu vieldienu jērs, Viņš patiesais jērs, kas nes pasaules grēkus, caur savu nāvi ir iznīcinājis mūsu nāvi, un caur savu augšām celšanos atjaunojis dzīvību. Tāpēc mēs līdz ar visiem eņģeļiem un debesu pulkiem slavējam Tavu godību dziedādami. Devis savu vienīgo dēlu, lai ik viens, kas viņam tic, nepazust, bet iemantot mūžīgo dzīvību. Mēs Tev pateicamies par pestīšanu, kuru Tu mums esi sagatavojis caur Jēzu Kristu. Sūti Tavu garu mūsu sirdīs, lai Viņš iedegtu mūsos dzīvi ticību. Mūsu Kungs, Jēzus Kristus, tajā naktī, kad Viņš tapa nodots ņēma maizi, pateicās pārlauzu un deva to saviem mācekļiem sacīdams, ņemiet un ēdiet, tā ir mana miesa, kas par jums to dod. To dariet mani pieminētam. Tāpat viņš arī ņēma biķeri pēc vakarēdiena, pateicās un tiem to deva sacīdams, ņemiet un dzeriet visi no tā. Šis biķers ir jaunā derība manās asinīs, kas par jums un par daudziem to izlietas par grēku piedošanu. To dariet, cikārt jūs to dzerat, mani pieminētami. Ticības noslēpums. Mēs svinam šo mīlestu pieminot Tava dēva ciešanas un nāvi, augšām celšanos un uzkāpšanu debesīs. No dzīvības maizes un svētības kausa Tu dod mums ēst un dzert, līdz tai dienai, kad Viņš atkal nāks godībā. Mēs Tevi lūdzam, uzlūko Viņa pilnīgo un mūžīgo upuri, ar kuru Tu esi izlīdzinājis pasauli ar sevi. Liec, vai mēs caur svēto garu topam pilnīgi un vienā miesā savienoti, par dzīvu upuri Kristu. Caur viņu un viņā, Tev Dievam visuvaranajam Tēvam, svētā gara vienībā, ir viss gods un slava visos mūžu mūžos. Āmen. Un paklaus mūs, kad mēs svētajā garā līdz ar visiem Taviem ticīgajiem lūdzam lūkšanu, ko mums ir mācījis Tavs Dēls. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds, vai nāk Tava valstība, Tavs prāts vai notiek kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Tā Kunga miers, lai ir ar jums visiem. Jā, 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 kas mēs pasauli.
cikārt jūs no šīs maizes sēdat un no šī biķera dzerat, pasludiniet tā kunga nāvi un augšām celšanos tie, kams viņš nāk. Tā kunga miers vai ir ar jums visiem. Āmen. Nāciet, viss ir sagatavots, nāciet pa vienam pie altāra vai saņemt svēto sakramentu.
neatkāpsies un pakalni šaubīsies, bet mana žēlstība neatkāpsies un miera derība nešaubīsies. Mūsu Kunga Jēzus Kristus miesa un asins, ko saņēmām, lai palīdz mums dzīvot un stiprina mūsu ticību mūžīgai dzīvībai. Dieva miers, lai ir ar jums visiem. Pateiciet tam Kungam, jo viņš ir laipnīgs. Alleluja! Dievs, Tēvs un Dēls un Svētais Gars.